Sveiki! Būtu LV turpina apskatīt pieejamos sportīvos dators, un šodien es jums pastāstīšu par Lenovo Edge E520. Kā jau daudziem Lenovo ražotajiem datoriem ierasts, tad arī šis nevarētu piedalīties labākā dizaina balvas izcīņā, jo vizuāli ierīce ir diezgan vienkārša. Sarkanās krāsas vāku vienā stūrī novietots Lenovo, otrā ThinkPad logo. Turklāt, kad dators ir ieslēgts, tad ThinkPad punktu Z ir izgaismots sarkanā krāsā. Kā jau zināms, tad Lenovo fokusējas uz ierīču funkcionalitāti un lietojamību. Tieši tāpēc glancētā pārklājuma vietā datora 15,6 cola displejam ir matēts pārklājums, kas maksimāli samazina atspīdumu rašanās iespējamību. Displejam ir par standartu kļuvusī 1366x768 pikseļu izšķirtspēju un LED aizmugura apgaismojums, kurš kā patērē mazāk enerģijas, tā arī vienmērīgāk izgaismo attēlu. Attēla kvalitāte ir laba, līdzīgi kā visiem datoriem šajā cenu diapazonā. Noteikti vēlamies uzsvērt datora ērto un kluso klaviatūru, pie kuras iespējams pierast jau pēc dažu minūšu lietošanas. Taustiņiem ir ergonomiska forma, kas samazina kļūdu iespējamību. Kā jau redzams, starp G, H un B taustiņiem ir novietot Lenovo portatīviem datoriem ierastā sarkanās krāsas vadības svira, ar kuru varam aizstāt peli. Lai arī pirmās lietošanas stundās tā varētu šķist absolūti bezjēdzīgi, tomēr pēc pāris dienām varam izbaudīt priekšrocības. Kad rakstot, nepieciešams pārvietot kursoru, nav jānoņem roka no klaviatūras. Virs skareņa jutīgā palikņa novietota taustiņa, labais peles klikšķis, kreisais, kā arī ritināšanas, kuri paredzēti izmantošanai kopā ar jau minēto sviru. Šādas sistēmas pamatideja un ērtība ir tur, ka nav jānoņem roka no klaviatūras, lai kontrolētu peles kursoru. Protams, ir arī standarts skareņa jutīgais paliknis un iespēja pieslēgt un izmantot ierasto peli. Vienīgais klaviatūras mīnuss ir diezgan subjektīvs. FN taustiņš ar kontroli samainīts vietām, respektīvi, kreisajā apakšējā stūrī atrodas FN. Ierīces labajā sānā ir USB, paplašinājuma kartes, kā arī lādētāja pieslēga vietas un diskciņas. Pēdējo vajadzības gadījumā iespējams ļoti viegli izņemt, atskrūvējot un speciāli paredzētu skrūvi ierīces apakšā. Datora kreisajā pusē varam atrast VGA, divas USB, vienu apvienoto SATA un USB, kā arī HDMI un austiņu pieslēgvietas, kā arī atmijas karšu lasītāju. Tīkla kabeļa pieslēgvieta novietota datora aizmugurē. Kā jau redzams, pieslēgvietu klāsts ir diezgan plašs. Kā jau šādas klases datoram tas arī pienākas. Dators tiek piegādāts komplektācijā ar 6 šūnu akumulātoru, kurš ar vienu uzlādes reizi sērfojot tīmeklī pie nedaudz samazināt displeja apgaismojuma līmeņa, spēj darboties 4 stundas. Tāpat arī cenā iekļaut jau uzinstalēta un pilnībā legāla Windows 7 Home Premium operētāja sistēma. Tās uzlīme paslēpta zem akumulātora, līdz ar to ir daudz mazāka iespēja, ka to varam noskrāpēt vai citādi traumēt. Dators ir aprīkots ar 2 kodoli Intel Pentium centrālo procesoru, kurš darbojas 2 GHz takta frekvencē, 4 GB operatīvo atmiņu un 500 GB cieto disku, kā arī Intel HD 3000 grafiku. Kā jau redzams, tad jaunākajām datorspēlēm šī ierīce nav paredzēta, taču kādu mazāk prasīgu spēli būs iespējams uzspēlēt. Tā baterija dators spēs paveikt visus pārējos uzdevumus, kur nav nepieciešama liela grafiskās kartes jauda. Iebūvētais Windows 7 tests datoru novērtē visai pieklājīgi. Centrālo procesoru, operatīvo atmiņu, grafiskās kartes veiktspēju ar 5,9 ballēm. Cieto disku ar 5,8, savukārt Windows Aero grafisko izpildījumu ar 4,6. Kā jau redzams, tad ierīce ir visnotaļ labi sabalansēta. Par savu cenu 299 latiem šis ThinkPad sērijas dators varētu būt lielisks pirkums. Testēšanas laikā nenovērojām nevienu mīnusu, izņemot to, ka kontrola un FN taustiņi ir samainīti vietā. Šis viedoklis gan ir subjektīvs un pie šīs ekstras ir iespējams pierast. Jāņem vērā arī tas, ka dažiem lietotājiem varētu īpaši neiet pie sirds Lenovo dizains,